Edmundi, iedod tādu kā īso meistarklasi, kas būtu jāņem vērā obligāciju investoriem, kā vērtēt obligācijas, kas būtu sarkanie karogi, no kuriem jāuzmanās? Jā, sarežģīts jautājums, bet teiksim, pirmkārt ir nozare, kurā nozare uzņēmums strādā. Atkal, teiksim, kādam patīk nekustamais īpašums, kādam absolūti nepatīk, tad ir jāstāsta, vai tā nozara šobrīd jūsuprāt, kā investoram, tur ir veselīga, laba perspektīva un teiksim, vai tā nozara jums patīk. Ir kaut kāds nozara, kas varbūt investoram tur nav pieņemams, tur dažādu apsvērumu dēļ, un tam līdzīgi, respektīvi, nozara ir pats pirmais, un kāds šī nozara izskatās vispār, tur makroekonomiski un savādāk. Otrs ir, protams, finanšu rādītāji. Visbiežāk šiem piedāvājumiem ir kaut kāda prezentācija, kur vismaz vizuāli tur daudz kas jau ir saskaitīts. Jā. Laikam, tādam privātam investoram būtu forši, ka tur atver finanšu pārskats, apskatās, pats pārēķina, bet var kaut vai fokusēties arī uz prezentāciju. Un kaut kāds parasti pamatlietas, pašu kapitāla īpatsvars bilancē. Paņemam pašu kapitālu, apstāmies, cik viņš procentāli ir liels. Teiksim, ja pašu kapitāla īpatsvars ir virs 20, 25%, virs 30, ļoti labi. Ja viņš ir tur, 10, 15, 5, tad tas ir sarkans karogs. Jā, paturam to prātā. Tas ir viens no svarīgākajiem kredīta rādītājiem, kvalitātes rādītājiem. Otrs ir tāds industrijas standarts, ir debt pret EBITDA, respektīvi paņemam visus parādus, varbūt tur jau bankas, varbūt citas obligācijas, jaunās obligācijas ieskaitam iekšā, un sadalam šo visu parādu ar EBITDA rādītāju, kas uzņēmumam ir. Ja tas rādītājs ir 3, 3,5, tas ir vēl ok. Ja viņš ir tur 4, 4,5, 5, tas norāda, ka uzņēmums ir jau diezgan leveragēts un viņam var būt finanšu grūtības. Respektīvi, tas līmenis ir kaut kā tur 4, 4,5, tad jau mums arī jāskatās un var uztvert to kā tādu sarkanīgu karogu. Tas, laikam, tāds 2 finanšu rādītāji, kur, protams, tur var iedzināties baigi detalizēt, bet vismaz tās 2 pamatlietas, ko būtu labi pastīties. Un tāds trešais ir apsties, kas ir par uzņēmumu īpašniekiem. It īpaši mums Latvijā, es neredzu, ka tur ir kaut kāda veidojās masa ar uzņēmumu īpašniekiem, kas tur, varbūt, ir slikta reputācija vai tam līdzīgi, bet varbūt tur tieši uz ārvalstu investoriem, uz emitentiem skatoties. Mēs nezinām, kas tur īsti ir lietuvieši tur tajā lācītā vēderā. Un labi, ka tu pasties, kas ir tie īpašniekiem stāvā šī uzņēmuma, pagooglē, paskaties, palasi. Ja tam uzņēmuma akcionāram ir bijuši kaut kādas, tur problēmas ar nodokļiem, kaut kāda slikta reputācija, tad varbūt arī ir pārvērtēji. Paprasti par Lexity, kāda reputācija ir šī uzņēmuma. Tieši tā. Kā ar tur visiem nodrošināt, nenodrošināts? Jā, tas ir baigi kompleksi tādā ziņā, ka tu vari paņemt nenodrošināt obligāciju emisiju, tas pats, kas klīnērs, tikai tāpēc tas ir nenodrošināts, vai tas ir slikta emisija, viennozīmīgi nē. Bet tad tu vari paņemt nodrošinātu obligāciju, kur uzņēmumi viss tur aktīvi ir apķīlāti kapitāla daļas, un varbūt viņam tas finanšu rādītāji varbūt nav izcili, respektīvi, vai tas, ka uzņēmumi ir super labi rādītāji, bet nav nodrošinājumi, nozīmē, ka tur ir lielāks risks nekā uzņēmumi, kur ir nodrošinājums un ir slikti rādītāji. Tas viennozīmīgi tā nav, bet, protams, ka, ja tīpaši tas ir nekustamā īpašumu, ko tas projektos, ja tur nav nodrošinājumi, tad ir jāskatās ar tādu lielāku pietāti. Bet, tur kaut kā tādi keywordi būtu tieši komercķīles uz aktīviem, kapitāla daļa, ķīles, tāds atkarīgs kurā līmenī, bet, svarīgi ir, ka tās ir komercija uz aktīviem, ja viņas tur ir. Svarīgi ir, ja tās ir hipotēkas, tas ir vislabākais nodrošinājums, kas tev var būt uz nekustamā īpašuma. Kaut kā tā pamatlietas. Un vēl mazliet citas kategorijas jautājums no privāta investora skatoties, pie kāda obligāciju skaita sākās diversifikācija? Es teiktu, ka kaut kādām 10 plus lēnām sāk veidoties diversifikācija, tad jau tu vari justies. Jo tād klasiski, atkal tas varbūt nav tur tād aritmētiski super pareizi, bet, ja tu pieņem, ka tev ir 10 obligācijas un, piemēram, viena obligācija tavā portfelī performē slikti vai, tur ir kaut kāds bankrota vai vēl kaut kas, un tev viņu ir jānoraksta, tad vispārējo obligāciju ienesīgums, ja high yields ir kaut kā tur 7, 8, 9, tad šī vispārējo obligāciju ienesīgums izvilks tev to gadu, ka tu būsi pa nulēm. Tādas tās pamatlietas, un, teiksim, ja tev tas portfels ir, no 3, 4, 5 obligācijām,
kas arī, protams, ir forši, daudz labāk nekā viena vai divas, bet, laikam, ir lēnām jāvirzās uz tā diversifikāciju, ka tev ir 10+. Vēl viens jautājums par reitingiem. Mums salīdzinoši maz, vai ļoti maz uzņēmumiem, kas šeit Baltijā emitē uzņēmums, ir investīcija aģentūra reitingi. Kā tu uz to skaties un iedod kādu komentāru? Tas labi, slikti, vai tas tā ir, kāpēc tas tā ir un ko tas nozīmē investoram? Jā, tas galvenokārt tas tā ir, tāpēc, ka kredītreitings maksā naudu. Viņš maksā tur virs 100,000 eiro par to kredītreitingu iegūšanu. Ja tā emisija ir 20, 30, realitātē 50 miljoni plus, tad tas atmaksājās to darīt. Ja tā emisija ir 50 miljoni, tad baigi grūti ir atspēkot par to, ka uzņēmums iegūstot kredītreitingu, ka viņa procentu likme būs daudz zemāka un tā uzņēmums kaut ko iekonomēs. Tas ir galvenais arī apstākļus, ko uzņēmumu izvērtē. Tas ir galvenais, un otrais ir arī tirgus lielums. Ja mēs paņemam kaut kādus foršus vietējos uzņēmumus, viņiem ir fantastiski rādītāji, bet viņi strādā vienā tirgu, piemēram, Latvijā. Paņemot lielo kredītreitinga aģentūru, viņi skatās globāli. Viņiem ir svarīga tāda tirgus diversifikācija. Pat ja tev ir tu esi super uzņēmums, strādā Latvijā, tas, ka tu strādā tikai Latvijā, viņiem tas ir liels mīnus. Tāpēc tu pat nevari iegūt tādu objektīvu, kvalitatīvu kredītreitingu, par ko tu esi samaksājis naudu. Varbūt tev pat tas nedos pievienotā vērtību likmē un nepievienos kaut kāds ārvalstu investoru interesi par tavu obligāciju, jo tev objektīvi vajadzētu būt kredītreitingu augstākam, bet tā kā tu strādā vienā valstī vai vienā reģionā Baltijā, tas viņš tev automātiski to samazina. Skaidrs, jā. Tad pēc būtības tas, ka nav kredītreitings, tas nav uzreiz sarkanais karogs. Jā, un arī, ja pastāst, piemēram, uz to pašu Nordic, Skandināvijas tirgu, tur ir arī tiem high yield obligāciju laidieniem, viņiem nav kredītreitingi. Ko dara? Tas tirgus viņš ir attīstītāks, lielāks, tur atļauties taisīt tādu apskatus. Tur investīcija bankas, viņas taisa tā saucamo research, tāds apskats par tiem uzņēmumiem, seko viņu finansēm. Un tas lielā mērā savā ziņā daudziem investoriem kalpo kā tāds kredītreitings. Viņš nav varbūt ar burtu kombināciju un ar kaut kādiem lieliem pazīstamiem vārdiem, bet tas savā ziņā balansē. Lieliski. Paldies, Edmund.